Nu, ko paņemsim? Mazliet pāris sēnītes, lai uzcep. Tā. Tad paņemšu šitās te pāris austerītes. Jā. Es nezinu, kas šitās tās ir. Vai paprovēsim. Ananās laikā. Tā. Es gribu, lai man šitos, nē, šitos šoreiz, nē, šoreiz es gribu, lai man uzcep vienu gaļiņu šitādu. Jā. Tad vienu šitādu rindu klaišu. Klaišu nē. Nu, un kaut ko var būt krevetes pēc tam. Pēc tam garnels. Uzreiz pāris, lai visiem. No. No, ar visiem. Te. Un te mēs pieliekam šitādu te kortī. Šitā te. Vot, un noliekam. Un ejam kaut ko citu paņemt. Ja man robots tā atvedīs tā šausmīgu baldieju no šitiem. Pēc, bet man šaus man garšo. Tā. Šitie labiem. Pelmenīši atnāca. Ceptos pēc tam. Oh. Šitā te. Nu, es saprašu, tos svaigas krevetes jau kā viņas. Jo, krevetes pat vēl kaut ko redzēju.